Saules enerģijas bēres vai jauns sākums. Tāds intriģējošs, daudzsološs nosaukums. Labdien, esiet sveicināti mūsu lampas kārtējā diskusijā, kurā runāsim par enerģētiskās sistēmas nākotni Latvijā. Mēs zinām, ka enerģētiskā sistēma piedzīvojusi lielas izmaiņas pēdējos gados. Atceramies milzīgu cenu kāpumu, tad kritumu, tad atteikšanos no Krievijas gāzes un ienāk mūsu dzīvē jaunas tehnoloģijas. Saules paneļus liekam, tagad arī akumulātors paši varam ražot, paši varam uzkrāt jau enerģiju. Runāsim arī par mašīnām, par elektroauto. Tas būs diskusijas otrā daļā. Mans vārds Gundars Rēders, esmu žurnālists un būšu šīs diskusijas moderators un lūk arī mūsu sarunu biedri. Daudziem no viņiem šī nav pirmā diskusija, bet viņi man solīja, ka būs visenerģiskākie tieši šai diskusijas laikā, tā kā izmantojiet arī jūs iespēju uzdot savus jautājumus. Bet Mārtiņš Vancāns, Enefit valdes priekšsēdētājs, tātad Enefit ir otrais lielākais, kā viņš saka, elektroenerģijas tirgotājs Latvijā, mātes uzņēmums dzīvo Igaunijā. Kaspars Melnis, jauna ministrija, klimata enerģētikas ministrija, jauns ministrs, otrais, mums strauji mainās valdības, bet joprojām jauns un ambiciozs politikas pārstāvis. Un Vīgants Radziņš pārstāv sadales tīklus, attīstības direktors un valdes loceklis, sadales tīkli. Tā ir tā institūcija, kad mēs zvanām tad, kad nav elektrības. Ja tad mēs zvanām sadales tīkliem un kad meklējam vairāk jaudas. Tad šo organizāciju pārstāv Vīgants Radziņš. Mums visiem būs iespēja lietot arī Slido. Tūlīt jūs redzēsiet, kādā veidā jūs varat ielogoties slido.com ar kādu šo paroli un uzdot arī savus jautājumus tādā veidā mūsu dalībniekiem. Būs iespēja arī uzdot no zāles, bet viens variants, ja negribat to darīt atklāti, publiski varat uzdot internetā. Tur būs arī iespēja atbildēt uz aptaujas jautājumiem. Aptauja pavisam vienkārši, ko tu būtu gatavs darīt, lai vairotu savu energo neatkarību un vairākas versijas, ražot pats savu elektrību, uzstādīt baterijas, pārvietoties ar elektroauto, mainīt paradumus, nevēlos neko darīt. Arī tāda versija, arī to jūs varat izmantot kā iespējamo atbildi. Par tiem elektroauto es gribēju pajautāt jums visiem, vai jūs varat pacelt rokas tie, kuriem pieder savs elektroauto? 1, 2, 3. Es teikšu tā, ja Latvijā vidēji 1%, tad šeit ir tas īpatsvars lielāks. Mums ir diezgan progresīva auditorija, vairāk nekā 1%. Ļoti labi, par to mēs runāsim pēc brīža. Bet kurš ir braucis elektroauto? Vismaz kādreiz sēdējis iekšā, ka jūs esat izvizinājušies. Gan lielākā daļa. Pavisam lielākā daļa. Varbūt ar elektroskūteri, kurš ir braucis. Ir kāds ar elektroskūteri pārvietojas? Mazākā daļa. Tas atkal vairs nav tik šobrīd progresīvi, tas jau diezgan bīstami, īpaši Rīgā. Par elektroauto pēc pauzes. Bet tagad pie paša nosaukuma. Varbūt ar to arī sākam. Saules enerģijas bēres vai jauns sākums. Varbūt tad atbildam vispirms uz šo jautājumu, cik jums liekas optimistiski tā situācija šobrīd vai pesimistiski, kāda ir reālā situācija. Sāksim Mārtiņ. Labdien. Var dzirdēt? Jā. Pēc šī izmaiņām, kas stājās spēkā ar 1. maiju, kad neto uzskaits sistēma nomainīja neto norēķinu sistēmu, kas nozīmē vienkārši sakot to, ka virtuāla baterija aizstāja naudas norēķins. Un tad tirgu, protams, bija liela neskaidrība. Mēs pirms šīs nomaiņas jutām lielu bumu ar klientu interesēm, bet principā pēc uzreiz 1. maiju viņš tika nogriezts kā nazas tās intereses. Un arī jūnijas sākumā mēs to novērojam. Cilvēki vairāk skatījās, testēja, rēķināja, kalkulēja, kas tagad mainīsies. Bija liela neziņa, jo, teiksim, to iepriekšo sistēmu, neto uzskaits sistēmu, viņu ļoti viegli aprēķināt ir. Savukārt šeit ir ļoti dažādi faktori, kas ietekmē tev. Man vienmēr ka neto uzskaits, neto norēķina, ko tas atšķiras? Neto uzskaits ir tā, ka ja kādreiz mēs uzlikām saules paneļus mājās, tad skaidrs, ka uzliekot saules paneļus, mēs uzreiz nepatērējam visu 100% tajā brīdī, ko saule saražo. Tad to pārpalikumu mēs nododam tīklā, tādā kā virtuālā baterijā, un tajā brīdī, kad mēs atkal sauli neražo, tas ir vakars, ziema, mēs gada laikā šo savu uzkrājumu pakāpeniski tērējam.
Līdz ar ko nav faktiski nekāds risks, mēs vienkārši visu to, ko mēs esam saražojuši, to mēs arī iztērējam. Tagad neto norēķinu sistēmas darbojas nedaudz citādi. Būtība ir patiesībā pareizāka, jo saules, tajā brīdī, kad saule ražo, mēs redzam arī šovasar, ka ir tendence, ka cena ir nedaudz zemāka. Ja? Un līdz ar ko tad kādam par to ir jāmaksā. Šajā gadījumā ar neto norēķinu sistēmu viss pārpalikums tiek nodots tīklā par tā brīža cenu, vai arī par cenu, ar ko ir vienošanās ar tirgotāju. Un tad, kad pietrūkst elektroenerģijas, mēs pērkam atpakaļ. Kas par dzirdējām? Pēc būtības sistēma pareizi, bet atbaida cilvēkus šobrīd rīkoties. Jebkas jauns nedaudz apbaida sākumā. Sāksim ar to, ka jaunā sistēma strādā, ir 3. mēnesis, kā viņi vispār sāk darboties. No savas puses mēs arī izvērtējam, skatāmies, kā iet ieviešana, cik veiksmīgi. Noteikti mēs tiksimies vēl ar tirgotājiem šomēnes aprunājoties, kāda vispār situācija, kā izskatās kopumā. Arī runāsim ar lietotājiem. Ir jau pateicis, kas pāriet uz jauno sistēmu. Te laikam varbūt vajag nedaudz sākumu ievadu, kāpēc mēs pārveidojām uz jaunu sistēmu, tāpēc, ka iepriekšējai sistēmai bija arī diezgan liels pieprasījums par to, ka vajag uzstādīt lielāku jaudu nekā 11 kW. Kāpēc tikai es varu patērēt tajā pašā objektā, kurā man ir saulespaneļi? Es gribu vairākos objektos. Kāpēc tikai privāta personas? Kāpēc nevar būt juridiskās? Līdz ar to mēs arī veidojot jauno sistēmu, ņēmām vērā to. Apzinoties arī to uzkrāšanās nepieciešamību, mēs arī tagad veidojam 3. ceturksnī plānojam paplašināt atbalsta programmu ar ne tikai atbalstu saulespaneļiem, bet arī baterijām. Tādā ziņā veicinot to, ka saulainā dienā mēs pa dienu ražojam, uzkrājam turpat baterijā un tad paši pa nakti patērējam. Jo, laikam, tas pamat uzsvars ir, kur jāsaprot, tā saules paneļi domāt pašpatēriņam. Un tā ir tā viņa būtība. Tiklīdz mēs sākam domāt, ka mēs tur dosim tīklā un ņemsim atpakaļ, tad rodās tādas, neapmierinātība. Mēs atceramies, kāda bija neapmierinātība ar iepriekšējo sistēmu par to, ka kāpēc februāra beigās tas uzkrājums tiek dzēsts, bet kāpēc neturpinās uz nākošo gadu. Un tas, laikam, atgādināšu, tā būtība bija tam, lai neviens neuzkrāja un neuzliek baterijas vairāk nekā tu pats patērē. Un te bija tie sākotnēji nosacījumi, uz kuriem viss tik apzinājās. Bet tomēr tāpat kādam ir, saprot, sāpe par to, kāpēc man tas tiek dzēsts. Bet tagad mēs dzirdējām, ir klusums. Jūs savā presrelīzē, Kemp, pat raksta, valdība ņēmusi vērā iedzīvotāju lielo interesi iegādāties atjaunīgās enerģijas ražošanas iekārtas, pabalstu sistēmu pagarinot. Tad tā interese ir, vai šobrīd nav tomēr? Nē, tā interese ir. Tas viens no tiem iemesliem, kāpēc mēs pagājušajā nedēļā ministrijā apstiprinājām, iedalījām vēl papildus 5 miljonus, jo vairāk nekā 40 miljoni ir iztērēti uz to. Pieprasījums ir liels, un te ir jāskatās arī kopējā tirgus tendence. Saules paneļi paliek lētāk. Tā cena salīdzinot ar pagājušo gadu ir kaut kur gandrīz uz pusi samazinājusies. Un tad jau jāsāk saprast arī otra puse, jo tā sākotnējā programma atbalsts ir, lai to pasākumu vispār iekustinātu. Kaut kādā zināmā mērā parādās gan pieprasījums, gan piedāvājums. Tā kā vajadzētu jau arī pašiem iet uz priekšu, jo tās cenas arī jau tajā tirgu ir. Un arī bateriju cenas ir stipri lētākas nekā pagājušo gadu. Par baterijām pēc brīža, bet 12,000 vairāk nekā 12,000 iekārti ir uzstādīta no 2022. gada, vai ne? Kopā pār pa 20,000 mikroģeneratoru visā Latvijā. Kopā, jā. Kā sadals tīkls uz to šobrīd raugās? Jūs atelpas brīdis, šobrīd ir pauze, tā arī to uztverat, ir iespēja pārgrupēties? Jebkurā gadījumā tas, ko mēs izdarījām sākoties saules paneļu bumam, uzņēmums savā digitalizācijā bija sagatavojies, un mēs varējām ļoti ātri un ļoti operatīvi šos visus gribētājus paņemt savā tīklā. Un tas, manuprāt, ir mūs arī atšķir no brālīšiem, igauņiem un lietuviešiem, ka mēs varējām, burtiski 2-3 dienu laikā lietotājiem dot atbildi, jā, nē, un paņemt, un ļaut pieņemt viņam lēmumu. Tas, kas, teiksim, šobrīd, protams, kad piekrīt arī Mārtiņam, tā interese no iedzīvotājiem ir mazinājusies tādā ziņā, kad tajā neto uzkrājums vairāk mēs tajā sistēmā vairs nevaram ielikt iekšā, tā kā cilvēki pārvērtē. Bet es domāju, ka kaut kādā brīdī jau droši vien būs jaunas tehnoloģijas, ja? Saules paneļi varbūt kaut kādā citādā veidā to enerģiju tā kā sāks vairāk akumulēt. Tās pašas baterijas kļūs ietilpīgākas, lētākas, vieglāk izvietojamas, un tā situācija mainīsies. Varbūt nebūs tāda pīķveidīga lēciena, bet interesi būs.
Jūs sakāt, tad, ka mainīsies tehnoloģijas, atbalsta sistēma jau ir spēkā. Mārtiņ, ko jūs piedāvājat tirgu šobrīd tādā gadījumā jāprasa? Vai kas šobrīd strādā un kas nestrādā? Jā, tur pabeidzot iepriekšējo, tā interese samazinājās uz to 1,5 mēnesi apmēram. Bet pēc tam mēs arī sākām piedāvāt šīs akumulātors, baterijas ar gudriem rīkiem, jeb aplikāciju, kur tu vari pats regulēt, ko tu liec iekšā baterijā un tā, kļūt par tādu aktīvu lietotāju. Un tas, ja šobrīd mēs liktu saules paneļu sistēmu, ir teikšu godīgi jāpiepildās noteiktiem priekšnoteikumiem, lai racionāli tā saules paneļu sistēma atmaksātos. Kopā ar bateriju tas atmaksāšanas periods ir īsāks. Tā labi jau izskanēja bateriju cenas, tur 10 gadu laikā viņas ir 5 reizēs, nevis procentuāli mazinājušās. Un šobrīd, ko mēs redzam tirgu, līdz ar lielu atjaunīgo energoresursu ieplūdumu, tīklā, tie ir saule, vējš un vēl vējš, bet saule pamatā Latvijā, tad tās cenas ir ļoti svārstīgas. Un, ja mēs paskatāmies dienas kaut kādu jūnija vidējo cenu pa stundām, tad tās svārstības ir 4 reizes, 5 reizes. Un tas savukārt paver iespējas. Tas paver iespējas, ka tajā brīdī, kad saule ražo un cena ir zema, tajā brīdī mēs visu pārpalikumu nevis dodam tīklā par tā brīža zemo cenu, bet mēs ieliekam baterijā, un vakarā, kad cena ir 4-5 reizes augstāka, mēs ņemam no baterijas pašpatēriņam vai arī tirgojam tīklā un paralēli vēl nopelnām. Piemēram, ziemas periodos, tad, kad saule neražo. Ja? Tā kā, Ko ministrs saka par šo? Tā ir spēlēšanās, tirgojamu. Jūs teicāt, ka īsti neatbalsta. Bet tas ir labi. Vai tas ir labi un vai valsts to kaut kādā veidā atbalstītu? Laikam nedaudz jāsaprot, tāpat ir, kad es aicinātu skatīties plašāk uz to visu. Ņemam kaut kādus saules paneļus, lielākai daļai liekas, ko tad es uzliku tos savus 6-11 kW un kas tur ir beigās? Kas tā pa jaudu? Mūsu kopā Latvijā uz doto brīdi ir uzstādīt vairāk nekā 22,230 mājsaimniecībām. Kopā ar kopēju jaudu 187 megawati. Un tā saliekot kopā tā viena pie otras, tas jau paliek tāds diezgan nopietnas kopējais apjoms. Ja mēs pareikinām, ievēlties 187, 100 megawatu uzliktu baterijas, tas jau būtu tāds nopietnas balansējošais spēks kopumā. Un tad tos tirgus jau savādāk reaģēt. Līdz ar to mēs noteikti aicinām uz to, ka jāizvērtē katram un jāskatās, protams. Liels jautājums tāds vienmēr bijis, vai saules paneļi atmaksājās vienai un kādā laikā. Tad ir jautājums, par kādu naudu viņus uzstādīja. Es zinu, bija pagājuši gadu, kad es pats arī meklēju, tos piedāvājums bija no 18,000 beidzot ar 12. Un šogad uzstādīja, zinu, kolēģi pat pa 5-6 000. Tad tā ir milzīga starpība. Bet, jo elektrības cena visiem ir vienāda. Un tas vienkārši līdz ar to katram noteikti ir jārēķina. Protams, tas, ka balansēšana ir viens no tādiem lielākiem, kur mēs redzam, tas cenu amplitūda paliek ar vien lielāka, īpaši saulainās dienās. Jo saulainā dienā elektrība pat ar mīnus cenu ir un kad ir apmācies vai vēl bezvējš un vēl pielikots klimatiskos apstākļus, īpaši tā kā esam izbaudījuši, ka elektrības pat uzkāp reizes augstāk nekā parasti. Un tā ir tā iespēja, ko mēs katrs varam izmantot. Plus vēl arī ļoti pareizi kolēģis par tām gudrajām aplikācijām. Es arī zinu ļoti forši, kur aplikācija, kad lādē elektroauto, tieši tā, ka tās cenas skatās pēc biržas, kad ir lētāk, ka tu elektroauto lādē jau gandrīz vai tev piemaksā par to, ka tu viņu lādē. Un tā ir tā gudrā izmantošana, kas ir dot iespējas visiem. Jautājums, protams, cik daudz mēs viņu spējam ieviest savā dzīvē. Kaut vai tas cilvēki, kas izmanto elektroautomobiļu biržā, tad ir tā, cikos tu mazgā veļu. Apskaties biržā elektrības cenas, kad tu slēgsi to veļas mašīnu. Tiem, kam ir fiksētais, tur vienalga, tev ir fiksēta cena. Tā ir katra izvēle. Bet tad vēlreiz, tad būs, tagad ir lēta elektrība, es viņu noglabāju savā akumulatorā, elektrības cena ir augšā, un tad es drīkstu pārdot tīklā atpakaļ. Jā? Te ir vairāk domāts, ka tu drīzāk viņu pats patērē. Tad, kad elektrības cena ir augšā, tu patērē to savu lēto elektrību, ko tu esi noglabājis akumulātoru, tu viņu arī pats patērē. Tā ir tā būtība mājsaimniecībā. Es piekrītu, ka drīkst, bet es gribētu būt piesardzīgs, ka skatāmies no tāda, jo tur nedaudz mēs tā kā latvieši aizraujamies, un tad mēs uzstādām ļoti lielas jaudas, un tad sākam, jo tur tā kā jau aiziet tāda nopietnākas jaudas, un tad kur ir tā robeža? Bet tas ir tīklam, tas ir labi. Varbūt sadales tīklā var precizēt, bet ja mēs pārdodam elektroenerģiju no savas baterijas tīklā, kad pieprasījums ir visaugstākais, tad, manuprāt, tas ir labi. Mēs nogriežam tos pīķus un pretēji. Tad, kad pieprasījums ir viszemākais, kad ir nulles un mīnus cenas, un mēs liekam savā baterijā, mēs papildinām pieprasījumu un kopumā tas izbalansē tīklu un frekvences, vai ne?
Nu, jā, tur, protams, kad vienmēr ir nianses, jā, un tāpēc mēs esam arī bijuši tādā ziņā piesardzīgi, slēdzot šos mikroģeneratorus un raugoties uz sistēmas kapacitāti. Jā, tā kā neesam neko pārsolījuši, jā, un teorētiski mikroģeneratoriem un baterijām tā mēs varētu arī darīt, bet, protams, ka vienmēr pastāv kaut kādas lietas, kas pēc tam uzrodās, jā, kad tur saliek kaut kādu kombināciju un, par to neiedomājāmies, jā, tāpēc mums arī ir ārkārtīgi svarīgi šī regulatīvā vide, mēs ļoti, ļoti cieši sadarbojamies ar ministrijām un domājam vienkārši, kas var būt, ja izdarīs šādu kombināciju. Ja? Jo tur pēc tam, piemēram, tam pašām automašīnām, tu viņus lādē no saules, kaut kādā brīdī slēdz iekšā un tad ļauj viņām atdot atpakaļ tīklā. Ja? Ja tu dari to savā mājasemniecībā, bet lūdzu, tiklīdz kā tu nedari, var būt kaut kādi izaicinājumi. Vai šobrīd zālē ir kādi jautājumi? Lūk, ir jautājums, kāds ceļ roku. Es metu mikrofonu. Ķeram. Oi! Pauksti. Jā, labdien. Sorry, man balss aizsmakusi, bet es gribēju pajautāt. Ļoti absurda situācija. Man ir uzstādīti paneļi gan mājās, gan darbā. Šodien pastoties Nordpūlā, visu dienu ir negatīva cena. Kas vien jau liekas absurdi, bet vajag tīklu tomēr nepārslogot. Bet tajā pašā laikā mēs šobrīd eksportējam uz Lietuvu 13 megavatus, bet importējam no Krievijas 121. Respektīvi, Latvija šobrīd pērk no Krievijas enerģiju, bet vietējiem ražotājiem, kas tagad savā mikroģenerācijā ražo, saka, tu slēdz ārā, citādi tu maksās par to. Es nesaprotu šīs situācijas ētisko un ekonomisko pamatojumu. Paldies. Kurš atbildēs? Kaspars. Es laikam atbildēšu, lai būtu precizitāte, elektrību no Krievijas mēs nepērkam jau vairāk nekā 2 gadus. Tas, lai būtu tas mīts vispār tā nav, mēs nepērkam. Tas, ka ir vēl elektrība plūst cauri, tāpēc, ka jā, Kaļiņgrada vēl ir pieslēgta caur to pašu vieniem tīkliem, tā elektrība plūst cauri, tā ir realitāte. Un nākošais gadu februārī mēs pilnībā atslēdzamies no Krievijas tīkliem. Un ar to arī viss beigsies, nekā tāda par nebūs. Lūdzu, nākamais. Joprojām mājsaimniecībām tikai 11,1 kW ierobežo. Lieciet tuvāk, varbūt. Jā. Ar kādu normatīvo dokumentu tas ir pamatots, jo ministrs kabineta noteikumos nav reglamentācija, ka mājsaimniecībām tikai 11,1. Jo tas ir ļoti būtisks, teiksim, nākotnes jautājums. Ja pirks elektroauto, un es iesaku visiem, ja pie tā nonāks, kad pirkt noteikti ar bateriju in-out, kur varēs arī izmantot kā saka, uzkrāšanas akumulātoru. Kas nosaka, ka sadalas tīkls neļauj mājsaimniecībām likt vairāk kā 11,1? Kurš dokuments? Es saprotu, precizējuši, ka jaunajā sistēmā ir līdz 50 kilovatiem precizēts. Man liekas, pat līdz 1 megawatam jaunajā sistēmā tas ierobežojums, līdz ar to tur tāda ierobežojuma nav. Līdz tur tās jautas ir pavisam citas un pavisam nopietnas. Līdz ar to jautājums tad ir, par kurām jautājumus sadalas tīkli noteikti varbūt precīzāk pateikt par pieslēgumu, jo tur jāskatās ir iekšēji, cik tev tīkli, cik tev ir trafā var pieslēgt kādas jautas, un tās ir tās nianses, kas ir uz vietas katrā objektā jāvērtē. Es teiktu, ka, kā jau te Mārtiņš man liekas minēja, tad mikroģenerācija bija domāta pašpatēriņam. Un skaidrs, ka, lai sabalansētu visu šīs tīkla jaudas, tad tie 11 kilovati laikam ir kaut kāds tāds kompromiss starp visiem spēlētājiem bija sākumā arī sarunāts. Ja? Tā kā, ja ir vēlme nodarboties ar ražošanu, tad tas ir pilnīgi cita loma. Tā nav mikroģenerācija, tā nav mājasemniecības. Paldies. Šobrīd nav jautājumi. Ja mēs runājam par terminu energo neatkarība un otrs elektrifikācija, kā jūs šobrīd definētu vai raugāties uz to? Es, piemēram, zinu piemērus, kur cilvēki ir atteikušies no gāzes un no visiem citiem papildus enerģijas iegūšanas avotiem, nopirkuši elektroauto, līdz ar to sakārtojuši mājās tādu sistēmu, lai var pārtikt tikai no elektrības, un ir pilnīgi pretēji piemēri, kur cilvēks saka, es nekad nelikšu visus solis vienā groziņā, man būs tur malka, man būs tur tas, man būs vēl kaut kāds cits enerģijas iegūs veids. Kā jūs raudzītos, ņemot vērā visu situāciju Latvijā un pasaulē?
Jāsaka ar to, ka energodrošība ir viens no tādiem fundamentāliem jautājumiem, kur jāsaprot, mēs saprotam, kas notiek apkārt. Tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc mēs slēdzamies no Krievijas energotīkliem nākošais februāri, kas ir, un tad ir nākošais, protams, jautājums, kā no kurienes mēs to enerģiju paši iegūsim. Un to, ko arī pierāda vēsturē, mēs varam paļauties uz to, ko mēs paši saražojam. Un tā ir iespēja. Elektrifikācija noteikti veicinās, kādas būs cenas biržā, pa kādu mēs elektrību pērkam, vai tās būs augstas vai lētas. Tas katrs arī pārvērtē, izvērtē gan savu uzņēmēju darbību, gan savā mājsaimniecībā, jo dienas beigās jautājums par ko cik maksā. Un arī pērkot elektroauto cilvēki jau visu rēķina. Cik maksās tev uzlāde un tu rēķini, cik tev izmaksās tie paši 100 km nobrauktie, vai tev ir lētāk vai nav lētāk. Tas ir pamats. Jārēķina. Ja skatās mazliet plašāk viens par elektrifikāciju kā tādu, tad ļoti vienkārši skaidrot, ja par saules paneļiem, tad saražotie saules paneļi, tas mums ļauj izvairīties no fosilo resursu iepirkto Latvijas ekonomikā patērēšanas. Otrs, piemēram, elektroauto. Mums jāsaprot, katru elektroauto, ko mēs nopērkam un eksploatējam, mēs patērējam lokāli šeit saražotu enerģiju, lielākoties. Un nākotnē droši vien vēl vairāk. Savukārt, aizstājot fosilās degvielas, dīzeļus, benzīnu, vispār, ko mēs 100% importējam no dažādām valstīm, kuras ne visas ir mums, draudzīgas, ja tā teikt, kopumā. Līdz ar ko pat ik viens elektroauto vai uzstādīts saules panelis stiprina mūsu energo neatkarību un arī ekonomiku, jo tā nauda neiet ārpus valsts robežām, bet aprita notiek šeit. Bet saules paneļus... Tie nosacījumi, ka mēs ražojam elektroenerģiju šeit, protams. Saules paneļus jau pārsvarā ražo Ķīnā un akumulātorus. Tā ir iekārta, bet es runāju par eksploatāciju, ka pēc tam, jo arī elektroauto ražo ārzemēs un arī iekšdedzdzinēja automašīnas ražo ārzemēs, tā kā ābols pret ābolu, bet tad eksploatējot šīs automašīnas, mēs redzam, ka mēs patērējam lokālu resursu, principā. Un tie ir miljoni, 100 miljoniem eiro, ko mēs maksājam ārpus Latvijas projām. Un ar to bija pilnīgi taisnība par tām olām vienā grozā. Protams, kad ir kārdinājums, ja tur saule un vējš un nekad vairāk nekādu naftu neredzēt un pasarg Dievs rekur šitās šķeldu, kur mēs meži tur graužam tā tālāk. Ja? Bet tā balansēšanai jau jābūt, jo nevienmēr spīd saule un nevienmēr arī pūš vējš. Ja? Un tad kurā brīdī mēs ar kādiem resursiem nodrošināsim kaut kādā augstā ziemas naktī, ja? Kad mums būs tā kā nepieciešami energoresursi. Ja? Visi būs pārgājuši uz siltumsūkņiem. Der aizdomāties. Esat gatavi padalīties katrs ar savu to komplektu, kā jūs enerģiju sadzīvojat? Kāda auto braucat, ar kā mājas apkurinat? Mārtiņ? Rīgā es dzīvoju dzīvoklī, līdz ar ko elektroenerģiju es pērku no Enefit. Enefit. Savukārt man ir lauku māja arī Alūksnē un pie Alūksnes. Un tur ir saules paneļi uzstādīti, lai gan patēriņš mazs, un sanāca vēl arī šajā neto uzskaitas sistēmā ieiet. Un ikdienās pārvietos ar elektroautojām. Kaspar? Pamatā dzīvoju par Rīgas dzīvoklī, tur ir centrālā siltumapkura. Ikdienā pārvietos darba auto ar elektroauto, tur tā sajūta ir. Lauku mājās mēs uzstādījām pagājušā gada saules paneļus, tur ir siltumsūknis. Protams, arī papildus ir vēl joprojām arī kamīns, ar ko tu ziemā piekurini klāt, lai būtu tie rēķini tomēr sabalansētāt vairāk, jo ir arī savi mīnus, ka lielos salos siltumsūkļi ļoti daudz patēra elektrības, līdz ar to tas arī katrs pats kā plāno skatās uz to. Un tā arī skatoties uz nākotni, es teiktu, jā, elektrifikācija redzot ir ļoti tas pats siltumsūknis, ir ērti. Tas laiks, ko tu patērē, ko tu iekonomē, īpaši tās lauku mājas, ka tu vari kaut vai aizceļot, kaut kur aizbraukt, tev nevajag viņus regulāri kurināt, jo tu pēc savādāk aizcels trubas, vai arī kas tev būs tas, kurš atbrauks iekurinās. Tas ir tas komforts, uz ko mēs izvēlējāmies to ceļu iet un atpakaļ. Īstenībā neskatāmies, nē. Vīgan. Jā, es esmu tas malacis, kurš pašā cenu pīķī izlēma uzstādīt saules paneļus, izdarīt to, tā kā man ir saules paneļu un siltumsūkņu komplektiņš džentlmeņa. Ja.
Elektroauto nav, vienu brīdi pabraukāju, šķiet, ka mentālā veselība tomēr svarīgāka, jo tur tvert šosejas baļķvedēji, ka mastē sēdēt, lai tikai mazāks patēriņš, ja? Es nebiju iemācījies, laikam, eksploatēt to mašīnu. Bet tagad, protams, tie attālumi, ko var ar vienu uzlādi nobraukt, ir kļūst ar vien lielāki, ja? Tā kā varbūt tas ir pārējoši man tagad, es kaut kādā brīdī atgriezīšos. Tad mēs esam droši vien, ja tu tā beidz uz elektroauto, tad mēs varam šo tēmu turpināt par elektroauto potenciālu iegādi vai neiegādi un to infrastruktūru, kas Latvijā šobrīd ir, kā tā mainās un kāda ir tās dinamika. Arī sadales tīklu attīstības plāns runā par to, kā attīstīt gar šosejām apakšstacijas un neattīstīt, kur tās ir, kur tās nav. Kāda šobrīd ir, jūsuprāt, situācija ar uzpildes stacijām, ar elektroauto tirzniecību un iespēju eksploatēt ikvienam Latvijas iedzīvotājiem? Ar elektroauto ir tā, ka pašam lietojot elektroauto, paldies Dievam, mazliet pietrūkst, lai uz Alūksni turpat pakaļ atbrauktu, kas ir izaicinājums nedaudz. Bet, ja mēs runājam, kas ir galvenais... Kas pietrūkst? Pietrūkst tas reņģis, cik var nobraukt ar pilnu uzlādi. Bet Alūks nevar uzlādēt? Jā, Alūks nevar, un var uzlādēt pie jebkuras mājas, principā. Tas jā, bez vai publiski. Publiski, jā. Un publiski ir viena uzlāde Alūksnē, būs otra, no Enefit arī drīz gan jau. Bet kas ir galvenā izaicinājumi? Mēs redzam, ka viens, protams, ir investīcijas sākotnēji. Elektroauto joprojām ir tomēr dārgāks kā iekšzemes automašīnas. Bet tas, kas notiek tirgu, tā amplitūda samazinās. Piemēram, līdzīgas klases automašīna, tur Volkswagen Tiguan vai ID4, viņu cenu starpība jau ir ap 10 000. Un tas ir tas, ja mēs uzlādējam pat publiski, kur ir salīdzinot ar šā brīža elektroenerģijas piedāvājumu, publiski plus mājsaimniecību piedāvājumu, tas ietaupījums ir aptuveni 2 reizes. Ja vēl sanāk mājās lādēt, tas ir 4-5 reizes ietaupījums. Līdz ar ko tā eksploatējoša automašīna un nemaz nerunājot par visiem pārējiem ieguvumiem, tur eksploatējot un tehniskiem, tas atmaksāšanas periods ir diezgan ātrs. Un tas, ko es gribu pateikt, ka arī viens aspekts ir racionālais, bet cilvēki pērk automašīnas ne tikai racionāli, kā viņi izskatās, kā viņi brauc un tā tālāk. Es ar savu pieredzi varu teikt, ka es diez vai atgriezīšos iekšzemes automašīnā, un varbūt tad tā jābūt, es nezinu kādai, bet man ļoti patīk gan tas līdzenais uzrāviens, gan tas komforts, klusums un tas viss. Otra lieta ir par tām uzlādes iespējām. Tad šeit ir, tā kā var teikt, nedaudz veidojas kā apburtais loks, jo elektroautomašīnu skaits Latvijā ir apmēram 1%, un tie cilvēki, kas šobrīd iegādājušas mašīnas, viņi ir atraduši veids, kur uzlādēt. Līdz ar ko tie, kas ir tirgotāji vai tie, kas nodrošinās to tīklu, šobrīd nav liels pieprasījums. Elektroautomašīnu skaits ir salīdzinoši neliels, investīcijas ir lielas. Savukārt tie, kas vēlas pirkt mašīnu, un ne visi dzīvo privāti mājās, tad lielākā daļa, 80% dzīvo dzīvokļos, un ir sarežģītāk pielikt savu privātu lādētāju. Un tiem atkal nav uzlādes. Es aizbraucu uz to pašu Alūksni, tur viens lādētājs, viņš jau aizņems, ko man tagad darīt. Vai arī jau reņģis, piemēram, ir neliels automašīnai. Tad tā ir ļoti kritiska lieta. Bet pieprasījums, piedāvājums un investīcijas. Kaspar, vai te valsts kaut kā bez tā pabalsta, kas ir, vēl kaut kas ir darāms? Mēs mēģinām arī sakārtot. Tiešām ir tādas mazās niedzes, kas varbūt pat neprasa kaut kādas iegūt, bet tādas elementāras lietas. Ir pieredze arī tāda, ka tu atbrauc uz uzlādes punktu un tu vari uzlādēt tikai caur aplikāciju mobilo. Mobila aplikācija tikai latviešu valodā, vai arī, diemžēl, cilvēkam tu aplikāciju nevar nolādēt uz telefonu, tad rodās problēmas. Līdz ar to mēs arī skatāmies, ka noteikti no savas puses liekam uzsvaru uz to, ka, ja liekam jaunās uzlādes, tas, ka tur jābūt iespēja cilvēkam samaksāt ar kredītkarti, kas vienkārši ir elementārs, liekas mazs sīkums, bet tad, kad tu brauc ar elektroauto un kad tu atbrauc uz uzlādes un beigās tu nevari nolādēt, lai vienkārši to elektroauto uzlādēt, skaidrs, ka cilvēks ir neapmierināts, tas ir laiks. Ikdienā jāsaprot arī noteikti, ka arī man pašam vairāk analizēt braukt ar elektroauto jāsaprot. Pamats tiešām ir tā, kur tu viņu lādēs. Tev jābūt tai atbildēji. Un patreiz privātmājās ir tas labākais variants, jo tev pat nevajag uzlādēt. Tā arī kaut kāda zināms mīts, ka tev vajag uzlādes staciju privātmājā. Jo uzlādes staciju tiek liekta tad, kad tev vajag ļoti ātri uzlādēt bateriju. Bet, ja tu pareikini, ka ikdienā nobrauc 20-30 km, tev pilnībā pietiek ar parasto rozeti, jo tu atbrauc labi 6-7 mājās, tu 7 brauc, tev ir 12 stundas.
Un tā ir vidēji kaut kur. Jā, protams, tur būs kaut kāda garāka izbrauciena, ka tev tā baterija vairāk izlādēsies, bet pamatā tev īsti ikdienā nevajag. Un tās mazās lietas, kas cilvēkam noteikti ir jārēķina, jāsaprot. Un tur ir liels potenciāls. Arī mēs ļoti redzam, ka ļoti krītās cenas lietotiem elektroauto ar ļoti maziem nobraukumiem, tādiem mazlietotiem elektroauto. Es saskatu tur diezgan lielu potenciālu. Un tur, jo tā lielā starpība ir beigās, cik tev tie 100 km izmaksās. Un, ja tu lādē mājās, tad, kad elektrība ir ar mīnuzīm, tev piemaksā par to, ka tu lādē. Un publiskajā infrastruktūrā tās cenas ir dažādas, līdz pat 50 centiem par kilovatu. Nu, tā ir diametrāli pretēji puse. Bet tas veido tev kopējo gan bildi, gan sapratni par elektroauto, cik tev viņš ir izdevīgs. Un tā ir atkal tāda zināma paraduma maiņa, aizdomāšanās, kas man kā elektroauto lietotājiem, protams, dažkārt liekas izaicinājums. Tas ir joprojām. Ziema ir izaicinājums. Jā, ka tu tā baterija nobrauc mazāk nekā viņa rāda. Un tad ir tāds, dažkārt arī spēlējamies, kad izslēdz apkuri, tev ir viens nobraukums, ieslēdz, tad tev ir mazāks nobraukums. Tās mazās nianses, bet tehnoloģijas iet uz priekšu, tie nobraukumi paliek lielāki. Un es arī uzskatu, ka tas elektroauto ir uz palikšanu. Jo arī runājot ar cilvēkiem, ir ļoti maz, kuri no elektroauto pārkāpa atpakaļ uz dīgdzinējiem. Ir kā 10% apmēram pēc Enefita aptaujas, cik es esmu lasījis. Un vēl jau ir pa vidu tā kā hibrīdi, uzlādējumi hibrīdi, kas arī ir variants. Ja tu redz, ka tev vajag varbūt lielākus nobraukumus, labi, tev nedara pilnībā elektro, bet tad ir hibrīdi varianti. Vienkārši, cik es esmu lasījis, tad vismaz Saulkrasta virzienā jūs konkrēti ar elektrovilcienu. Tur ir vajadzīgs vēl jaudas, lai varētu uzpildstacijas veidot. Jā, Saulkrasta ir ļoti bēdīgs virziens tieši dēļ jaudām. Bet, protams, ka mēs kopā ar augstsprieguma tīklu kolēģiem pie tā strādājam un to zinām, kādā veidā arī, kurā brīdī tad, tās jaudas tiks atrisinātas. Bet šeit par elektroauto lietošanu, manuprāt, ir būtiski tomēr tas jautājums ir Vista ola, atkal mēs tādā putkopības tēmā iegājām, bet Vista ola, kas ir pirmais? Vai mašīnas būs daudzāk un tad tās elektrouzlādes, jo mans tas izaicinājums bija, man negribējās kļūt par mašīnas tādu tā kā kalpu. Man patīk, ka es varu izmantot šo automašīnu, nokļūt no punkta A uz B un nesatraukties. Tajā brīdī, kad es tur braucu un man atlikuši varbūt 50 km un nobraukumu un saka, tev būs 56, man tas rada stresu. Un ja tajā brīdī tiešām, ka es iebraucu un tur nav ātrā uzlāde, un man varbūt jāpatērē laiks, ir tur stunda vai cik, lai tos kilometrus atkal piekrāt klāt, bišķiņ tas sanāk tāds lauziens, cilvēku uzvedības maiņas lauziens, uz ko droši vien daudz nav gatavi. Varbūt daudz ir gatavi, nezinu. Bet ir taču Eiropas prasības, cik pa 60 kilometriem būtu jābūt uz. Un tas, manuprāt, tas ir tāds bišķiņ tāds virziens, ko mums vajadzētu salauzt visiem kopā arī ar ministrijām. Jā, protams, tev iekš pa katriem 36,7 kilometriem jābūt uzlādēji. Kāpēc, piemēram, Rūjienā ir uzlāde, Valmierā ir uzlāde, Maslacā nav uzlāde. Kāpēc, teiksim, tāds viens piemērs, varbūt tur cilvēki nedzīvo, arī dzīvo. Mums šķiet, ka tādā ziņā, lai tos elektroauto iedzīvināt pēc iespējas vairāk, tām elektrouzlādēm, uzlādes stacijām jābūt tik daudz kā, piemēram, suņiem stabu. Iet, reku tev ir. Jo te mēs arī ar kolēģi Mārtiņu runājām, iebrauc Cēsu tirgus laukumā, katra 4. mašīna elektroauto, cik uzlādes stacijas? 0. Tā ir? Vai divas tajā tālajā stūrī. Divas. Ir kādi jautājumi par elektroauto? Jā, es jums padošu mikrofonu, lai dzird. 3 km attālumā vēl ir 8 vietas, kur uzlādēt. Veselīgs process, Princiātais. Ir kādam jautājumi? Es domāju, izmantojam iespēju elektroauto, ja kāds domā iegādāties. Ķersiet? Es ar labo roku beidzot. Varbūt paņems tomēr te snaiperos. Man īstenībā vēl pa iepriekšējo tēmu, es gribēju jautāt sadales tīklam, vai ir doma sadales tīklu, teiksim, punktos, transformatoru punktos vai tam līdzīgi likt enerģijas uzkrāšanas iekārtas, ar tādu domu, ka tas to lokālo tīklu stabilizētu, mazinātu sprieguma svārstības. Pieņemsim, es arī esmu saules paneļu lietotājs, arī tur skatos līdzi visu laiku tam teiksim, tos baterijas būtu vērts likt vai nē, bet neskatoties uz to, ka viss ir forši akceptēts, spriegums staigā naktī, teiksim, viņš aiziet uz leju, un dienā
lādējot, kaut arī esot visos saskaņotajos, un šeit 245 pāri volti, un elektriķi sapratīs, pa ko ir runa. Ja? Un faktiski mēs ejam uz limitu, uz maksimālo limitu. Ja vakarā atbrauc mājās, piespraudīs auto, mēs būsim uz apakšējo limitu. Ja? Teiksim, un tad ir transformātora punkts, kas ir uz kaut kādu ciematu, un tad tur ir vesels bars ar mājām, kuras dienā pumpē iekšā elektrību, tā kā tagad. Un vakarā atkal viss sasprauž savus elektromobīļus un mēģina nokurināt tur to sadalas punktu kaut kādā veidā. Ja? Tad jautājums, vai ir domā arī no sadalas tīkla puses šo tīkla stabilizāciju kaut kā izveikt? Jā, paldies pie jautājumu. Šeit vairāk virzieni. Viens tas, ko mums dēļ likumdošanas mēs nedrīkstam nodarboties ar šādu pakalpojumu šobrīd. To jau redzam, kad ir interesanti, kas nāk pie mums un vēlas uzstādīt baterijas un zināmā mērā kļūt par tādiem kā balansētājiem. Bet, protams, arī raugoties uz nākotni, kādā veidā attīstīsies gan šīs elektroauto uzlādes, gan arī pārējā industrija. Mēs arī raugāmies šobrīd kopā ar Eiropas kolēģiem aktīvi strādājam dažādos inovāciju projektos. Un kā viens no mērķiem ir izstrādāt tieši šo kaut kādu balansēšanas, bet elastības pakalpojumu, kas ļautu kaut kādā veidā cilvēkiem palīdzēt tikt galā ar šiem izaicinājumiem. Jo skaidrs, ka nedarbosies tā, ka tagad Radziņš vakarās sūta Melņkungam, tagad tikai neslēdz teikānu iekšā, jo es slēgšu. Ja? Tā nebūs. Ja? Tas ir jāizdara ļoti, ļoti gudri un ļoti saprātīgi, jo mazākais, ko mēs gribētu cilvēkiem darīt, lai viņi sāk domāt par to, kurā brīdī tad slavenais piemērs par ribzāģi. Ja? Mēs laikam ribzāģu valsts esam. Ja? Kad, kurā brīdī tad ļaut to iekārtu slēgt vai kurā brīdī neļaut iekārtu. Protams, ka arī turpinoties elektrifikācija, nākot ar vien jaunākām, varbūt ciemati, kur būs tikai siltumsūkņi būs un arī elektroauto. Tur, protams, ka visādi izaicinājumi, kurā brīdī, bet nekad nebūs tā, ka visiem vienlaicīgi vajadzēs kaut ko darīt. Ja? Tā kā tas ir tas pakalpojums, ko mēs šobrīd ar inovāciju kolēģiem arī raugāmies, lai atrastu tādu softisku risinājumu šīm problēmām. Bet var taču būt tā, ka vakarā viss atbrauc mājās un savus elektroauto pieslēdz pie lādēšanas. Bet varbūt arī tā, ka pusi atbrauc un pieslēdz, un otra pusi tikmēr baro apakaļ tīklā. Arī tā var būt. Ja? Tā kā, tā ekosistēma, dzīvotne ir ļoti, ļoti tāda daudzveidīga un krāsaina. Te jūs paļaujaties uz to varbūtību, ja 50/50 apmēram. Mēs rēķinām, mēs nepaļaujamies. Okay. Labi, paldies. Vēl ir jautājumi? Jā, lūdzu. Es jums metu, man te ir, tagad jau labāk, trešo reizi. Mums ir tā, man ir zemes gabals, kas ir tāda gara desa, gar vairākām mājām. Un es pirms kaut kādu laiku mēs ar kaimiņiem runājām un domājām, ka mēs varētu izveidot kopīgu saules paneļu parku. Bet, kad es zvanīju, lai vienkārši noskaidrotu tādu priekššķirīgu informāciju, vai es to varu darīt, man atbildēja klienta konsultanti, ka nē, ka tāds regulējums nav, ka jūs nevarat vairāki tā kā uz vienu šo te parku tā teikt uzlikt, kad vai tad es un tas, kas to enerģiju patērē, vai es viņu tirgu. Vai kaut kas tiek domāts arī par šādu veidu, jo tas ir mazs ciems, vairākas mājas, tad mēs vienkārši varētu samesties, lai nebūtu man vienam tur jābūt. Jūs zvanījāt kam? Tas, man liekas, bija viens no saules paneļu uzstādīšanas uzņēmumiem jau. Tas bija pirms kādiem 3 gadiem jau. Tā kā. Labi, paldies. Kaut kas par energokopienām? Jā, tās ir energokopienas. Tas ir tas, pie kā mēs patreiz strādājam, ka noteikti izstrāda normatīvu, lai tās energokopienas ieviestu dzīvē. Patreiz darbs ir procesā, ir jau tāds, pamata drafts, kas ir izrunāts, jau tiek runāts ar iesaistītajiem pusēm par to, lai viņš būtu maksimāli sakarīgs un iedīgs arī gan no pārvades puses, lai saprastu, kā mēs to spējam visus riskus samazināt. Bet atbilde ir jā, pie tā tiek strādāts un ceram jau līdz gada beigām ieviest energokopienas regulējumu, lai tādas iespējas būtu. Un tā ir tā ideja, ja? Sanāk kopā kaimiņi? Jautājums, kas vienojās, tur jau varbūt energokopiena plašāka. Mēs runājuši gan pašvaldību līmenī, viņas ir skola, ūdens attīrīšanas iekārta, un tad viņi visi kopā veido. Tas ir atkarīgs, kas ir tie, kas vienojas. Galvenais jau būs vienoties, un jautājums būs iekšējais, kā vienosies par to, kas patērē to patēriņu. Vai tur, Bet, ja ļoti pie zemes, tie varbūt arī kaimiņu māju iedzīvotāji vai saimnieki, kas sanāk kopā, mums ir pļava, mēs te uzliekam kopīgu.
Ir arī doma, ka varētu būt arī, ka daudz dzīvokļu nams veido energo kopienu uzstādi, piemēram, blakus saules parka daudz dzīvokļu namu, tad patērē. Ir varianti ļoti daudz un dažādi. Jautājums drīzāk no mūsu puses ir tā, ka svarīgākais ir saprast to tiešām vēl modeli, pie tā tiek strādāts, mēģinām ieviest dzīvē, skatīties, un iet uz priekšu, jā. Ir kaut kāds datums, kad tas varētu būt? Patreiz ir mūsu iekšējais uzstādītais mērķis līdz gada beigām. Mēs mēģinām viņu palaist iedzīvināt. Jautājums ir, protams, tāds atkal, varbūt ne birokrātis, bet kārtība, jāiet caur parlamentu, tur aiziet caur komisijām. Tas var paņemt laiku dažkārt ilgāk nekā, jo viena lieta, tā kā mēs iekšē varam to dokumentu izstrādāt, bet ļoti bieži arī komisijās parādās papildus jautājumi, kādēļ tas ir kaut kas jāpārstrādā, tas varbūt paņemt vairāk laika. Ja mazliet piebilstot, paldies. Tur viena no galvenām mērķa auditoriem noteikti ir dzīvokļu īpašnieki, kas dzīvo dzīvokļos, un arī gan buma laikā, gan arī tagad mēs saņemam interesi arī no dzīvokļu īpašniekiem, jo skaidrs, ka šobrīd tas piedāvājums pakalpojums viņš ir limitēts, ja, un 80% Latvijas iedzīvotāju nevar izbaudīt saules paneļu priekšrocības. Un, man liekas, šis energo kopienas būs lielisks risinājums, lai arī daudzdzīvokļu māju dzīvokļu īpašnieki varētu iesaistīties šajā tirgu. Energo kopienas kā vēl viens risinājums. Lūdzu, vēl jautājumi par... Jā, lūdzu. Jā, labdien! Tātad es saprotu, ka jūs visi lietojat arī saules paneļus, arī es esmu saules paneļu lietotājs. Un, tagad viena lieta, ko es plānoju izdarīt, ir sarēķināt pēc tiem iepriekšējo gadu patēriņiem, cik man izdevīgi būtu vai tiešām neizdevīgi būtu pāriet uz šo jauno sistēmu. Sakiet, vai jūs esat rēķinājuši šo izdevīgumu? Iespējams, ka Enefit pārstāvis un sadalstīkla pārstāvjiem ir vairāk informācijas par tiem patēriņiem. Varbūt, ka jūs esat veikuši arī uzņēmumos šādus aprēķinus, balstoties uz iepriekšējo gadu cenām. Paldies. Paldies. Mēs esam veikuši tos aprēķinus, bet tā situācija ir tāda, ka viņi ir ļoti atkarīgs no klienta profila. Tur kāds ir patēriņš, cik mēs daudz dodam tīklā, cik mēs patērējam uzreiz, kādas ir cenas tā brīža cenas. Cenas šobrīd grūti prognozēt. Tas, ka viņas ir nestabils un svārstīgs, tas gan ir skaidrs šobrīd. Es pats manā laukos neliels patēriņš, un man jau tas saules paneļu uzlikšana varbūt bija vairāk nevis racionāls, bet tāds emocionāls lēmums strādājot šajā industrijā. Un es varbūt arī šausmīgi neceru, ka viņš atmaksāsies tur. Bet arī to rēķinot, tas atmaksāšanas periods ir man tur jau 5 līdz 10 gadi. Ja mēs paskatāmies kaut vai to cenu elektroenerģijas, tad, ja mēs raugāmies kā no investīcijas perspektīvas, tad 5-10% atdeve uz sistēmu, kuru vēl tādu investīciju var atrast. Tā, ne? Bet tur ir jārēķina. Es vēl vakar, starp citu, gatavojas mēģināju rēķināt kaut ko, bet tas baigi sarežģīti. Tā laikam jāsver tā pamatideja, kāpēc arī tā ir iespēja pāriet no vecās sistēmas jauno, pamatā tas apjoms elektrības. Jo iepriekšēji bija ierobežams 11,4 kW, kas bija maksimums, un jautājums, vai tev patēriņam vajag vairāk. Ja tev ir vairāk, tad ir ekonomikas rēķināt, lai pāriet uz jauno sistēmu. Ja tu paliec iepriekšēji, tāpēc arī bija tas norunāts, ka 29. gada februārim tā sistēma strādā, un esošā, jo tas, kāpēc bija ņemt tie 5 gadu aprēķins, jo pat tiem 5 gadiem tu vajadzētu tiem saules paneļiem atmaksāties. Un tad jau, ņemot vērā, kā mainās tehnoloģija, mainās tirgus, būs gan jau jaunas tehnoloģijas, iespējams baterijas jau būs pavisam cits, kā jau būs savādāk risinājumi. Viganti ir kāda aprēķina bijuši? Es pats neesmu rēķinājis. Vienīgais, ko es varu aicināt, vērsties pie tirgotājiem un noskaidrot šos nosacījumus, kādi viņi ir, jo viņi, kā jau Mārtiņš teica, viņi ir individuāli. Ja? Tur atkarīgs no jūsu patēriņa ziemā, no saražotā vasarā. Tā kā tas jūs kā biznesa partneris, tad tālāk jau runājat tirgotāji. Ļoti laba ideja, man liekas, pakalpojumu sniedzējiem. Enefitam Latvijas Energo uztaisīja tādus kalkulātorus, ka tiem, kuriem jau ir šie saules paneļi, viņi mājaslapā uztaisa aprēķinu, kur tiek paņemts tiešām tos iepriekšējā gada patēriņš, viņi saliek kopā ar iepriekšējā gada cenām un uzreiz varētu redzēt šos iegūmus iespējams, vai tieši otrādies, varētu redzēt, ka viņš neatmaksājas. Paldies!
Laba ideja, jā, paldies. Par vēsturiski to varētu arī aprēķināt. Jautājums, kas būs ar cenām vispārējo nākotnē? Jā, tieši arī gribēju teikt, ka to nav iespējams aprēķināt. Mēs uzstādām īstenībā, mans uzņēmums gan uzstāda, gan liek un pats lietoju, un gadiem jau to darām. Kaut kādas, pašam kādi 4 gadi saules paneļi ir. Var teikt, ka pirms bija pavisam pa dārgu uzstādīju, un es teiktu, kaut kādos 3 gados tas atmaksājās ļoti superīgi, attiecīgi pie kaut kāda patēriņa, pie siltumsūkņa un tā tālāk, teiksim, pie tā komplekta, kas ir mājās. Ja mēs skatāmies par to, kas notiek pašu šodien, kaut vai biržas cena dienā ir 0,03 centi pa kilovatstundu, ja tur neko ar sauli nekādā veidā nevar atpelnīt. Ja? Un ja mēs dienā nododam par 0,03 centiem un vakarā ņemam pa 9 centiem, kas ir šodienas konkrēti biržas piemērs, piedodiet, tur nekāda matemātika nesanāk, jo jūs par 0,03 pārdodat un pa 9 pērkat apakaļ. Vienīgais risinājums teorētiski būtu akumulātora baterija. Arī daļai no invertoriem nesaukšu kaut kādus brendus, lai nav nesmuki, var ieslēgt aplikācijā podziņu un paskatīties. Piemēram, izvēlamies, ka mums tur ir 5 vai 10 vai cik tur kilovatstundu akumulators virtuāls, kur faktiski neko naudu neiztērējot. Paskatīties, cik daudz viņš efektu diennakts laikā iedod, vēsturiski pa mēnesi, cik daudz viņš iedod, un var izvēlēties vēlamo akumulātoru. Un tad var apakaļ rēķināt, pa cik jūs varat samazināt savu ikdienas rēķinu. Pieņemsim, ir kaut kāda vidēja lieluma māja, ja, teiksim, un tad ir teiksim, siltumsūknis. Ja. Es varētu savā gadījumā lietot vasarā, rudenī 7 līdz 10 kWh akumulātoru bateriju. Grieztos skatoties, aptuvenā cenas 7 kWh investīcijas savi 5-6 tūkstoši eiro. Ja, vai jūs 5-6 tūkstošus eiro šobrīd varat atpelnīt ar akumulātoru, pirms tas akumulators sen jau ir beigts? Atbildi no manas puses ir viennozīmīgi nē. Ja es gribu, lai ir forši, man tā tēma patīk, jā, es to investēju, teiksim, jā, bet no ekonomiskā viedokļa, manuprāt, matemātika tā kā nesanāk vispār. Jā. Es runāju pretī savām interesēm šobrīd. Jā. Paldies. Labs jautājums. Tas nosaukums, kā bija par bērēm vai jaunu sākumu, kas var iedzīvināt un likt cilvēkiem teikt jā šai sistēmai? Tieši tāpēc arī mēs veidojam to atbalstu sistēmu, lai vispār motivētu, lai tie 2,500 papildus baterijas uzstādīšanai, kas jau ir kaut kāds zināms nevis, un tad jāsaprot arī tā bateriju tehnoloģiju izmaksas un cenas. Jo redzot, ka tās cenas pagājušo gadu ir spēcīgi nokritušās, tā atbalsta programma jau netiek veidot vienai šodienai, bet tā tiek veidot uz kaut ko zināmu laika periodu, un tās cenas visu laiku regulāri mainās. Līdz ar to es teiktu, ka noteikti ir jārēķina pašiem jāizvērtē, un tas laikam pamatā visu, un te ir jāatcerās, par ko mēs varbūt aizmirstam, ka tie saules paneļi domāti pašpatēriņam. Un tad tur ir rēķina, cik tu pats patērē. Un tas ir no te izējošā, cik tu pats patērē. Un tad jau tu skaties tālāk, veidojot visu kopējo stāstu. Cik tev liels paneļus ir jāuzstāda, ar kādu jaudu, un vai tev tās baterijas ir nepieciešams, arī to tu visu ir jāsadod. Jo tas jārēķina katram individuāli. Bet tas ir pašpatēriņš, bet tam arī ir jāatmaksājas, vai ne, projektam, ko tu esi uzsācis? Jā, mēs tieši vakardien kolēģis rēķināja to uz viena konkrēta klienta profila, 2 variantus ar un vai bez baterijas. Un ar bateriju, ņemot vērā arī valsts pieejamos atbalstus, tas atmaksāšanas periods bija 7 gadi. Viņš ir garāks nekā viņš bija iepriekš pie pāris gadiem, bet joprojām viņš tur ir. Un bez baterijas viņš bija nedaudz zem 10 gadiem. Tur ir katram jāskatās. Un šis bija tāds klasisks profils. Ja ir patēriņš tur vairāk dienas laikā, kad ražo, un viss, tur var saīsināties, protams, arī tas atmaksāšanas periods. Ko nozīmē klasisks profils, tāds vidējais? Vidējais profils ir tāds, ka pašpatēriņš uzreiz aiziet aptuveni 30-40% no tā saražotā pārējais vai tīklā vai baterijā. Tur tā plus mīnus rupi reiķināt. Jā, paldies kolēģiem par komentāru par tām baterijām, un skaidrs, ka tās tehnoloģijas jau viņas mainīsies. Un visticamāk, ka 2-3 gadu vai 4 gadu kaut kādā griezumā mēs ieraudzīsim varbūt pilnīgi jaunu kaut kādu tehnoloģiju tieši uzkrāšanas jomā, kas ļaus mums arī sadalstīkliem pilnīgi savādāk raudzīties kaut vai uz savām investīcijām. Ja? Jo, piemēram, labi, varbūt pilsētās tas mazāk, bet kaut kāda lauku māja, attāla lauku māja, uz kurien tiek tā kā ierīkota elektropārvades līnija, iespējams, kaut kādā brīdī izdevīgāk būs, ka viņa būs pilnīgi saules režīmā. Ja? Viņai būs, teiksim, akumulators, varbūt būs saules paneļi, kas kaut ko ražos, ja? Un varbūt laiku pa laikam tikai mums būs jāaizbrauc ar ģeneratoru jāuzlādēt tas akumulators.
pretstatā tam, ka, teiksim, tagad mēs būvējam 3 km garu līniju cauri mežiem un tā tālāk. Jā. Tas ir arī izmaksu jautājums. Izmaksu jautājums. Bet, ja cilvēks tagad sēž un domā, ko man darīt, kā man būt? Paneļi, akumulators, jūs sakāt, pēc 2, 3, 4 gadiem iespējams būs tehnoloģijas gaidīt? Kad mēs pieņemam lēmumus par dzīvokļu vai māju iegādi, mēs slēdzam līgumus uz 20, uz 30 gadiem. Ja, un arī tad saules paneļi, ja mēs redzam, un mūsu kalkulācija parāda, ka tā atmaksāšanās kopā vai bez baterijas ir zem 10 gadiem, manuprāt, tas ir racionāls lēmums. Un tā investīcija, ņemot vērā saules paneļu dzīves ilgumu, tā ir laba investīcija. Es nezinu, kura banka piedāvā 10% investīciju atdevi gadā. Labi, mēs nezinām nākotnes cenas. Otra lieta, ka saules paneļu iegāde, viņa līdzīgi kā elektroauto, tā nevienmēr ir racionāla izvēle. Kādam patīk, kā jumts izskatās, kad ir saules panelis uzliks. Kādam ir spiediens no kaimiņa, ka jāuzliek saules paneļi, tomēr arī man. Kādam vienkārši ir arī vides aspekts svarīgs, jo tā tomēr ir lokāli zaļi saražot elektroenerģiju. Ir dažādi apsvērumi, tāpēc jāskatās ļoti individuāli. Tāpēc nezinu, vai mēs jau rezumējam, bet es uzskatu, ka mums tās noteikti nav bēres. Okay, paldies. Vēl jautājumi? Tā jautājums šobrīd uz sitienu. Ir jautājums, jā, ļoti labi. Es metu. Tagad būs. Klausoties šo, gribētu risinājumu bateriju bez saules. Baterija bez saules. Sapratāt? Baterija bez saules vienkārši. Es jau dzirdēju arī šeit viedokli. Manuprāt, tā kopumā ekonomikai un tīklam būtu laba lieta. Jā, mēs palīdzam balansēt tirgu. Un šeit atkal tad ir jārēķina tas racionālais bizneskais. Šobrīd svārstības ir lielas. Ja visi saliks baterijas, loģiski svārstības ar laiku samazināsies, jo tīkls izbalansēsies. Baterija bez saules ir vēl kāds komentārs? Te noteikti ir jāsaprot, ka tehnoloģijas ļoti strauji mainās. Pilnībā taisnība, te ir katram pašam ir individuāla izvēle, tad tieši tāpat ir izvēle. Kad mēs meklējam, to pašu dzīvokli, mēs vienmēr varam pagaidīt vēl gadu, 2, varbūt būs lētāk, varbūt būs labākais piedāvājums. Tu izēj no tā varianta, vai tu vēlies tieši tāpat ar saules baterijām. Jā, mēs zinām skaidri, ka tās tehnoloģijas attīstās būs efektīvāk. Gribam, mēs varam gaidīt. Cik viņas būs efektīvas, varbūt arī būs dārgāks, un tad atkal jārēķina tas moments no tavas uzstādīšanas brīža, ja tu gaidi tos 3-4 gadus, cik tad tu īstenībā būtu nopelnījis vai pazaudējis, vai tas bija tā beigās vērts gaidīt, jo mēs jau varam vienmēr gaidīt uz priekšu, būs vēl labāks tehnoloģijas, tieši tāpat kā elektroautobus ar lielāku nobraukumu, kurā brīdī tad mēs beigās pirksim, un tad pareikinām, ka varbūt tie, 5-7 gadi, kamēr gaidījām, īstenībā mēs esam pārmaksājuši par kaut ko citu. Paldies, Viga. Teikt, jau šobrīd ir baterijas bez saules un piedāvājam ar ritiņiem paši, tur, kur aizvīt, kur vajag, ja? Tā kā risinājums jau šobrīd ir un droši vien arī lietotnes, kas palīdz ieraudzīt tos 0,03 eiro centus par kilovatstundu saulainā laikā, tad varat rēķināt. Bet atkal matemātika apakšā. Visur ir matemātika apakšā. Ir jārēķina, joprojām jārēķina. Vēl jautājumi? Lūk, jautājums. Tātad, tas ir slaido jautājums. Vidējai mājsaimniecībā ar vidējo algu saules paneļi tomēr ir dārgi. Daudz dzīvokļu mājām arī. Kādus risinājumus redzat, kā sekmēt vēlmi ieguldīt? Kurš gatavs, Mārtiņ? Investīcija ir diezgan liela sākotnējā, tur ir jāpiekrīt. Bet šī investīcija arī ir jāsaprot, tiklīdz tu uzliec saules paneļus, tā tev burtiski nākamajā dienā samazinās elektroenerģijas rēķins. Un ja ir pieejams finansējums no bankām, no mūsu partneriem, mums arī pašiem savs finansējums, tad tas sloks uz finansējumu nav tik liels. Jo vienā pusē ir pretī maksājums par saules paneļiem, otrā pusē ir samazināts elektroenerģijas rēķins. Vai sadales tīklu plāno transformatoru punktos uzstādīt baterijas, kas palīdzētu stabilizēt tīklu, mazinot sprieguma svārstības paneļiem? Tas pats jautājums, mēs jau te izrunājām.
Jā, tad atbildi jau bija. Kāpēc pašvaldības kūtri pērk zaļo enerģiju? Ministrs atbildēs. Nu, tad, laikam, noteikti jājautā pašvaldībām, pašām, kur ir tie izaicinājumi, kāpēc tas ir. Bet te, laikam, pat varbūt nav doma, ka pērk zaļu enerģiju. Tie sākumā jāiet par to pašvaldībām, kas ir tā energoefektivitāte un kā var samazināt izmaksas. Un saules paneļi ir tas variants, kā to patreiz var darīt. Tādā ziņā kļūtot gan pašiem kā ražotājiem, samazināt, kas ir svarīgi ne tikai savus rēķinus, bet tādā ziņā samazināt arī tarifus iedzīvotājiem. Nu, tā ir tāda lielā bilde, ko vajag domāt un plašāk. Es varu piebilst, ja tur domāts jautājums par zaļās ar certifikātiem attaisnotās elektroenerģijas iegādi vienkārši, tad iespējams, ka pašvaldībām ir cenas jautājums primārais, ja, un tad tur nav citi aspekti, kas liek pirkt varbūt tām zaļo elektroenerģiju. Cenas jautājums primāri. Jā. Tā, vai mums vēl jautājumi? Vai ir plānots sadarbība ar elektroauto ražotājiem, kuru tātad autoražotājiem, kur mums pazuda? Kaut kur pazuda, laikam tas jautājums no šejienes, bet kā elektrifikācija iet kopā ar ekoloģiju? Atkal pazuda. Es nepaspēju izlasīt. Ko man tagad darīt? Kaut kāda, ja? Man tiešām grūti pateikt. Tātad. Tas pēc balsošanas. Kā iet kopā ar ekoloģijas zaļo kursu? Cik ilgs ir baterija akumulātoru mūžs? Kā notiks utilizācija un cik droši tas būs dabai? Un tas ir ļoti liels, zināmā, saprotams jautājums, liela baža. Patreiz tāda izaicinājuma jāsaprot. Ir ļoti līdzīgs jautājums ar vēja ģeneratoram. Tieši tas pats, kas notiek, kad nokalpos ir problēmas un kur būs milzīgs ar to. Un te pirmkārt jau tā, kad būs liels arī tas pieprasījums, arī veidosies uzņēmējdarbs, kas viņus pārstrādās, jo tā ir vērtība. Līdzīgi kā ar vēja ģeneratoriem, patreiz jau sāk Eiropā darboties rūpnīcas, kas pārstrādā vēja spārnus. Un viņi bija varēja sākt darboties tad, kad ir kaut kas piedāvājums un pieprasījums, ka tos vēja spārnu tik liels apjoms, lai tu vari sākt kaut ko pārstrādāt un ražot. Tieši līdzīgi ir patreiz ar akumulatoriem tādu pat problēmu, es teiktu, kā otrreizējo īsti pat nav, jo ļoti veiksmīgi daudz izmanto savus elektroauto baterijas pēc tam uzstāda mājās, privāti mājās, kur viņas izmanto. Viņi saka, jā, priekš elektroauto tā uzlāde vairāk nav tik laba, bet ļoti labi iet man kopā mājās. Nu, tie ir tā daudzie varianti, kur izmanto, un, protams, arī tie jāizvērtē, bet tagad pateikt, ka būs kaut kāda problēma, to problēmu visur tāpat ejot uz priekšu tehnoloģijā, mēs risinām. Tas iet uz priekšu būs. Nav tā, ka mēs neko nevaram atrisināt. Visi drīzāk apstājās tajās cenās un izmaksās. Patreiz pateikt, ka ir tāda problēma. Nē, nav. Paldies. Vai atbalstu var dabūt arī pilnīgam off-gridam? Pēc sadales tīkliem, ja? Es domāju, ka tas jautājums ir par tām baterijām, ko ministrija arī plāno dot atbalstu. Es domāju, ka jā. Ja ir kāds iedzīvotājs vēlās dziļi kaut kur mežā laukos uzstādīt un priekš savu pašpātēriņu saules paneļu plus bateriju, un ja tas patēriņš ir pietiekošs, tad es domāju, ka tāds risinājums arī šobrīd eksistē. Tehniski, teorētiski ir, praktiski valsts atbalsta kaut ko tādu. Jāsaka, laikam būs ar to gribētu redzēt to konkrēto risinājumu, kas vēlās kaut ko tādu, un tad ir kāpēc, jo tas tāds interesants vēlme. Vēl viens jautājums. Vai ir plānots sadarbība ar elektroauto ražotājiem, kuru auto baterijas ir nokalpojuši ikdienā, bet vēl noderētu mājsaimniecībām, paildzinot baterijas mūžu? To es minēju kā piemēru, ka tas jau notiek. Tas jau notiek, arī Latvijā. Pārāk maz auto. 1% viņi, man liekas, vēl nav tik nolietojušies, lai būtu tā. Varbūt es pieņemu, ka kāds eksperimenta pēc jau ir kaut kur izmēģināt, bet tie varbūt pa visu Latviju 1-2 gadījumi. Vēl viens jautājums. Dzīvokļos bieži uzstādīt tikai kontrolu skaitītāju no apsaimniekotāja. Cik aktīvi un ar kādu interesi šādi dzīvokļi izvēlas ierīkot individuālus sadales tīklu skaitītājus? Tas jautājums droši vien ir ar apsaimniekotāju risināms, jo šie apakšlietotāji, protams, ir problemātika. Tādā ziņā, ka visticamāk tur, teiksim, arī tas pats valsts atbalsts kādā veidā nonāk līdz konkrētam lietotājiem, bet tas ir risināms konkrēti ar apsaimniekotājiem.
Mums ir pēdējā minūte, pēdējais noslēdzošais jautājums ar mazu prognozi. Gribētu izspēlēt, varbūt, ka pēc gada, ja te būs diskusija, varēsim paklausīties ne pēc gada, bet vēlāk. Ir mans kolēģis Kārlis Menziņš apkopojis prognozes, cik būs Latvijā elektroauto 2030. gadā. Nu, mēs tagad zinām, ir ap 7000. Enefit kaut kad ir prognozējis, viņš raksta 16,000, Latvenergo 60, Satiksmes 30, kāda firma 100,000 varētu būt 2030. gadā. Nu tad kā jums šķiet, kādu skaitli jūs sauktu, redzot to, kas notiek, kā attīstās Latvijā? Tā prognoze Enefit ir droši vien kāda ļoti, ļoti veca. Mēs prognozējam straujāku izaugsmi, bet arī šobrīd redzam arī no ražotājiem, ka tie ambiciozie, superambiciozie plāni, sauksim tos tā, viņi mazliet ir kļuvuši piezemētāki. Saskaroties ar iepriekš minētajiem izaicinājumiem, infrastruktūru, cenu, pieprasījumu, atbalstu trūkumu atsevišķās valstīs. Līdz ar ko mēs noteikti prognozējam strauju izaugsmi. Es ciparu nesaucu, cik tur bija cipars. 16,000. Noteikti nebūs 16, būs daudz vairāk. Un mēs to apliecinām ar to, ka mēs šogad investējam un attīstīsim strauji publiskās uzlādes tīklu. Tā kā mēs ticam šiem virzienam. Jūs ieguldīsiet. Kaspar? Es noteikti tā izaugsme būs ļoti liela. Kas padara to jautājumu vēl interesantāk, kā mainīsies tehnoloģijas, vai būs jauns bateriju tehnoloģija leciens, un tās baterija būs lielāka nobraukumi, bet tur ir potenciāls, ir pat vairāk reikināt no tiem procentiem, cik mēs redzētu kopējo elektroauto uz ikdienā, es teiktu, kādu no 11%, tas ir tur, kur, man liekas, mēs spējam sasniegt. Paldies, Vīgand, kurš pagaidām skeptisks. Mēs darām visus, kas savos spēkos, lai šis cipars būtu liels un pēc iespējas lielāks. Nevelti mums šobrīd ir Eiropas Savienības atbalsta projekts, ar kuru palīdzību mēs gan pašvaldības, gan valsts kapitāla sabiedrības, gan arī privātos šobrīd aicinām savos kaut kādos īpašumos, kur tas ir interesanti ierīkot elektroauto uzlādes, un par šo Eiropas naudiņu mēs to pieslēgumu arī tā kā izveidojam. Tā kā es aicinu, ja kāds kafejnīcas, teātra īpašnieks šeit vēlās droši kontaktēties ar tirgotājiem un ierīkojot šo elektroauto uzlādi, jo tādā veidā jau viņi radīsies tās mašīnas. Es saku, ka būs kaut kur starp 20-30. 23,000. Prognozes pieņemtas. Kā ir skatītāji balsojuši, ko būtu gatavi darīt, lai vairotu savu energo neatkarību? Lielais vairums 62% ražot pats savu elektrību, piemēram, uzstādīt saules paneļus. Es teiktu, ka tad cilvēki saka, ka bērns vēl nav jāsvin baterijām, tas ir tikai jauns sākums. Liels paldies par jautājumiem, ka klausījāties, ka bijāt kopā šeit ar Mārtiņu Vancānu, Vīgantu Radziņu un Kasparu Melni. Paldies un tiekamies kādā no nākamajām diskusijām. Paldies! Paldies! Paldies!